Re, viss ēters ir te! Saimā atbloķēs apturēto Rīgas attīstības plānu. Uzreiz, protams, tas galvenais jautājums, ko tas izmainīs pilsētā? No šo plānu gaidis vairāk uzņēmēju. Mums ir vairāk iesaldētu investīciju, 10-100 miljonu apmērā, kuras gaida, ka šis plāns stāsies spēkā. Es varu minēt pāris piemērus, piemēram, kaut vai Grindex jaunā rūpnīca, kur ir paredzēts būvēt vietā, kas pēc jaunā teritorijas plānojuma ir atbūvējama. Viņš šo gaida, tas ir 100 miljonu investīciju. Nekustam īpašumu aliance saka vismaz par 9 daudzdzīvokļu māju būvniecībām, kas ir 150 miljonu vērtībā, kas gaida šo plānu. Tā ka tas vienkārši atļaus Rīgā daudz ātrāk, plašāk ieplūst investīcijām. Tas ir tā uzņēmēja puse, kas bez šaubām ir cieši saistīta ar visu pilsētu, līdz ar to ar tās iedzīvotājiem, bet vai rīdzinieki paši kaut ko, nu, es pieļauju, kā rītdienu vai kaut kā tā gluži savā ikdienā nepamanīs, bet vai tomēr ir kaut kādas izmaiņas, kas tiešā veidā iedzīvotājus var arī, nu, var likt viņiem būt pamanāms? Nu, šī plāna viens no punktiem ir tas, ka azartspēļu zāles viss tiks slēgts ārpus arī Rīgas vēsturiskā centra. Es domāju, ka tas, protams, nenotiks uzreiz, tūlīt un tagad tam būs pārējais periods, bet tas būs viens no lietām, ko rīdzinieki redzēs diezgan ātri. Jā, iepriekš arī publiskajā telpā izskanēja aizdomas par to, ka plāns tika apstādināts kā reiz azartspēļu lobby ietekmē, vai šobrīd jūtat arī mēģinājumus kādus ietekmēt, kaut ko panākt tomēr? Nu, pirms gada es teicu trīs lietas par šo lēmumu. Viņš ir netaisnīgs, nekonsekvents un nesamērīgs. Nu, netaisnīgs tādēļ, ka bija acīm redzām, ka ministrs meklē jebkuru iespēju šo plānu apstādināt, kamēr ministrs Mārs Pinžuks meklē jebkuru iespēju, lai šis plāns būtu spēkā un atrada ļoti īsā laikā. To, ka šis plāns ir nekonsekvents, jo mums nevienā brīdī nekad nebija brīdinājums, ka šāds scenārijs varētu notikt, nesarakstējis ar varam ministriju, ne arī individuālās sarunās. Nesamērīgs tēmā duši nav jākomentē, to tieslietu ministrija ļoti labi ir nokomentējusi. Tāpēc, nu, kādēļ meklē visu iespējas, nevis lai plāns spētos spēkā, bet lai tas tiktu apturēts, tas tad paliks uz ministras sirdsapziņas. Ja jūs minējāt šīs investīcijas, ko tagad atsevišķu teritoriju paredzēšana par apbūvējumām ļaus tām atdzīvoties no sasaluma, bet kā līdz šim izņemot šo varbūt iesaldēšanas periodu investīcijām, šī plāna apturēšana ietekmēja pilsētu vai kaut kas arī tā teikt, uz leju paspēja paripot vai tomēr nepagūva nekas slikts notika? Nu, vairāk pa plānu gan investīcijām patraucēja karš Ukrainā. Nu, vismaz trīs liela investīcija objekti tika iesaldēti šī iemesla dēļ. Mēs esam pastāvīgi kontaktā ar šiem ministoriem par to, lai, kā redzat, nekādas sliktas scenārijas nav noticis un nenotiks, un viņus pārliecināt, lai tas iet uz augšu. Un, protams, arī būvmateriāla cenas, šo būvmateriāla pieaugums, tas bija faktiski galvenie iemesli. Bet joprojām, gan arī 80% visi investīcija Latvijā ir Rīgā, un arī pagājušais gads būs noteikti labākais gads investīcija ziņā, viņas gadu no gada tomēr palielinās. Darbs pie šā gada galvaspilsētas budžeta sāksies. Vai varat iezīmēt būtiskākās prioritātes? Nu, jā, grūti tādai vienai pilsētai nosaukt tikai dažas, bet nu, tās, kas saņemsies vairāk pret kontrolu skaitli, ir izglītība, tas ir labiekārtot skolas, bērndārus, kurām tas vienkārši nepārtraukti ir jādara, un, protams, pārēju uz jauno kompetencijas balstītu izglītības modeli un arī uz mācībām latviešu valodā. Šeit būs vajadzīgs būties atbalsts skolotājiem, pašvaldība to vien pat galā netiks, iesim arī pie ministrijas runāsim. Otrs ir ceļu uzturēšana, ceļu seguma atjaunošana. Mēs esam noskanējuši visas Rīgas ielas. Mēs zinām, cik mums vajag, lai mēs viņus varētu saviest kārtībā. Mums vajag 163 miljonus. Šis ir iemesls, kādēļ man tik sāpīgi ir, ka mums nākamgad, ja respektīvi šī gada budžetā, 125 miljoni jādod citām pašvaldībām, jo mums būtu, kur šo naudu tērēt, piemēram, ieliekot to ielu atjaunošanām. Šogad mēs varēsim atļauties došie ne vairāk kā 10% tikai no šīs summas ielu uzturēšanai, kas vienkārši ir daudz pa maz, bet tas ir vēsturē lielākais skaitlis, divreiz lielāks nekā tas bija, piemēram, 2020. Gadā, kad mēs sākām strādāt. Un trešā mūsu prioritāte ir pilsēta labiekārtojums un publiskā ārtelpa. Tie ir bērnu laukumi, kas tiks jauni būvēti, veci atjaunoti un diezgan liels investīcijas Rīgas parkos. Mēs vēlamies, lai neviens parks Rīgā nebūtu tāds, kurš būtu bez apgaismojuma, un lielāka investīcija ir uzvaras parks. Skaidrs, tur ir šobrīd būvbedra, un tas ir jāsveda kārtībā pēc iespējas ātrāk. Minimālā alga pacelta no jaunā gada, kā tas ietekmēs budžetu? Kopumā ne tikai minimāla alga, mēs darbinieku atalgojumu pieaugumam esam 32,4 miljoni atvēlējuši. Tā ir trešā daļa no nākamā gada budžeta telpas, kas ir 95 miljoni, kas ir mans solījums visiem Rīgas darbiniekiem, ka trešā daļa no budžeta vienmēr aizies atalgojumam.
Nu, nevaram nepavaicāt arī, ko noteikti pats esat daudz dažādus kritikas līkločus gan lasījis, gan redzējis publiskajā telpā par to, cik pamatots jums šķiet tas algu pieaugums, kas ir, nu, protams, arī saistībā ar, ar valsts pārvaldes atalgojumu izmaiņām šo pašvaldību institūciju, amatpersonu darbinieku atlīdzības likumu arī jums pašam, virknē domnieku? Nu... Nebija pareizi tā situācija, kas bija 15.–16.–17. Gadā, ka Rīgas domas priekšsēdētājiem tā vietnieka alga bija lielāka par valsts prezidentu un premjera algu. Tāpat kā duši nav pareizi arī šī sistēma, kas bija līdz jūlijam, ka visiem domas priekšsēdētājiem vienalga, vai tā ir pilsēta ar 10 miljonu budžetu vai ar miljārdu budžetu, ir viena tā pati alga. Šis jaunais modelis ievieš kaut kādu loģiku. Rīgas domas priekšsēdētājiem alga ir mazāka nekā ministram, mēs nolikām vēl zemāku koeficientu, tāpēc nu, tā iekļaujas kopējā šī algas sistēmā. Kas būtu, ja mēs nebūtu cēloši, nu, piemēram, ja cēloši būtu, nezinu, par 10%, nu, visticamāk, mēs pazaudētu darbiniekus, jo darbinieku atalgojums ir piesaistīts Rīgas domas priekšsēdētāja atalgojumam. Bet šie 60 darbinieki, kas ir vadošie departamentu direktori, viņi nav algu paaugstinājumu saņēmuši, jo vienkārši viņu alga ir atdurās pret domas priekšsēdētāja algu. Viņi, es domāju, ka nepaliktu pašvaldībā strādāt. Jā, jūs jau pieminējāt to, ka ir noskanēts viss Rīgas ielas, skaidrs, ka 163 miljoni, lai tās visas salboti nav, bet nu, šobrīd redzam, sniegs ledus nokusuši, diemžēl asfalts, kā jau tradicionāli arī daudzās vietās ir izkusis, tāpat Brīvības iela, kas ir viena no centrālajām maģistrālēm, es tur braucu gandrīz katru dienu, tas stāvoklis paliek, diemžēl, tikai sliktāks, daudz dažādas bedres ir dažādās vietās, kāds ir tagad operatīvais ceļu uzturēšanas plāns? Ne, nu, mums ceļu uzturēšanai līdzekļu ir. Mums vienkārši vajag ļoti operatīvi zināt no pašiem autovadītājiem informāciju. Jūs redzat bedri 80 300 600. Zvaniet. Mēs reģistrējam, mums ir noteikta kārtība, cik stundu laikā šo bedri jāieslēdz iet ar augstu asfaltu. Tas ir ielāps uz mēnesi, ne vairāk. Bet līdz laikam, kamēr mēs varēsim sākt liet karsto asfaltu, viņas taisiet jau cietā pamatīgi. Tā ir nebeidzamā cīņa. Un kamēr Rīgai ņems nost naudu, mēs nevarēsim vienkārši tam atvēlēt pietiekam daudz līdzekļus, mēs tieši tā arī visu laiku cīnīsimies ar sakām, nevis ar cēloņiem. Piekdien tiekos ar finanšu ministru par šo runāt arī. Jūs runāsiet tieši par ko? Par Rīgas iemaksām izlīdzināšanas fondā? Kopā vispār jā, par to, cik finansējumam būtu jāpliek budžetā, pašvaldību budžetos pamat funkciju veikšanai un cik papildu funkciju veikšanai. Šobrīd, manuprāt, tas viss ir aizgājis pilnīgi kaut kur greizi. Jūs minējat 120 miljonus. 125, jā. 125 miljonus šobrīd Rīga iemaksā izlīdzināšanas fondā, bet no vienas puses tā ir solidaritāte, lai palīdzētu pašvaldībām, kurām ir daudz sliktāka situācija, no otras puses tā, protams, ir Rīgas nauda. Rīgas nodokļu maksātāja nauda, kas netiek pilsētai. Jūs teicāt, ka jūs runāsiet par to, kā jūs redzat, cik godīgs būtu tas sadalījums. Cik tad jūsu skatījumā būtu godīgs? Ne, par to jau ir runāts diezgan ilgi, ka šis ir, princips ir jāmaina. Tātad tā princips finanšu izlīdzināšanai ir tāds, ka ir pašvaldības, kurš netiek galā ar savām pamatfunkcijām, un tad dod klāt papildu līdzekļu. Bet šobrīd jau saņem tās pašvaldības, kurām nav nekāda problēma ar pamatfunkcijām. Liepāja, Ventspils, Sigulda, Ogre, Jelgava, visi šīs pilsētas ir saņēmē pilsētas, un te ir jautājums, vai šī nauda, kas šobrīd tiek sadalīta, ir vai kalpo šiem mēķiem, kam vispār šis likums bija domāts? Vai ar pašvaldību lietu ministru esat par to runājis, kaut kā konceptuāli? Jā, viņš arī piekrīt, ka principā un arī sap citām piekrīt Latvijas pašvaldības savienība, ka naudē būtu jā tikai uz pamatu funkciju veikšanu, nevis uz papildu funkciju veikšanu. Kad jums šī saruna tālāk par? Mēs jau to esam sākuši runāt jau pirms gada, bet mēs tagad vienkārši ar jauno valdību, tā teikt, tiekamies visiem ministriem vēlreiz par šo runāt. Par lielajiem projektiem, varbūt pāris vārdos arī tie lielie, kas ir nevis operacionālās bedres un nokusušais asfalts, bet, kā mēs zinām, gan Ziemeža čersojums, Austrumu maģistrāli, Rail Baltica būvdarbi, kas notiek, kā tie tuvākajā laikā mainīs pilsētas sejas vaibstus, cik daudz no tā mēs jau, teiksim, praksē arī varēsim just no infrastruktūras objektiem, tas pats Sarkandaugavas tilts, piemēram, martā laikam, jā, bija plānos, ka varētu sākt darbot. Jā, nu, bet viņš faktiski darbs ir pabeigts, bet mēs viņu nevaram vienkārši, jo, ja mēs viņu pieņemam eksploatācijā, mēs vairs nevaram nevienas pretenzijas izdarīt būvniekam. Tur ir palikuši dažās astīs, kas būvniekam vienkārši ir jāveic. Brasa tilts iet pēc plāna, mums mērķis līdz Iesmasēkiem, lai tur vismaz tramvai kustība būtu un var tikt iedzīvotāji uz koncertiem. Austrumu maģistrāle pēc plāna jāpabeidz būtu līdz šī gada beigām. Varbūt arī, ka būs ilgāk, to tas šobrīd ir grūti paredzēt. Nu, tādiem galvenais mūsu uzdevums šogad ir pabeigt iesāktos projektus un ķerties klāt Rail Baltica projektiem. Ceļš no lidostas, tur ap Spicas rajonu. Šis ir arī viens no noskanētajiem ceļiem, kas ir iezīmēts sarkanā krāsā. Un,
ķersimies klāt sarkanajā, bet tas mums vēl ir arī dzeltenā krāsā, kurām ir vajadzīga remonta. Un arī zaļā krāsā viņus ir jāremontē, lai viņi nebruktu. Tā ka, nu, tas nav tikai pa vienu ielu šeit stāsts, tas ir pa visu Rīgu. Stāsts ir par to, ja remontē tikai sarkano, tad oranžais, dzeltenais vai pārvēršās pa sarkano pēc brīz. Līdz ar to, nu, laikam daudz pirkstu, kuros jākož. Un mēs arī finanšu ministru runāsim, protams, par šo aizdevumu tiltiem. Mēs šogad vismaz gribētu vienu no tiem projektiem sākas būt Mūkstsalas krastmala. Vakar kļuva zināms, ka par izvirzīto mērķu nesasniegšanu no amata ir atsaugs Rīgas nama pārvaldnieku valdes priekšsēdētājs Rolands Neimanis. Kādi mērķi netika sasniegti? Tur bija 10, cik es zinu, finanšu un nefinanšu mērķi. Ir sasniegt tie mērķi, kas saistās ar, piemēram, parādu iekasēšanas uzlabojumiem un tādām finanšu lietām, bet ja mēs runājam par tieši par servisa sadaļu un par klientu apmierinātību. Tad slikts pakalpojums no namsēm, nama pārvaldniekiem. Es domāju, ka to var pajautāt Rīgas nama pārvaldnieku klientiem. Viņi jums iedos daudz labāk pat atbildi nekā es, un tur ir daudz, kas ko uzlabot vēl. Nu, ko saņēmām diezgan daudz informācijas par to, kā izskatīsies Rīgas budžeta prioritātes, arī par to, ko attīstības plāna atsaldēšana vai atkausēšana varētu mainīt investīciju iespējās. Un Rīgas attīstībā, paldies, ka radāt iespēju atnākt un izstāstīt mums skatīt. Paldies. Rīgas mērs Mārtiņš